paplašināt savu redzesloku. Tie, kuriem ir bijuši, droši vien katram ir savs interesants pitch par šo pasākumu. Jā, bet šodien es varētu pastāstīt. Jā, tad tu sāc, tu jau par sevi pietiekami daudz izstāstīji. Nu, es vēl droši vien pastāstīju. Jā, man jālien ir kadrā, man šitiem kaut kur jāstāv. Nē, tu mierīgi stāvi. Ok. Viņš ir ķerbīs. Jā, šodien interesanti tāda piebilde šodien bija pasākumā. Un tur cilvēks izvēlta, nu, lai fotografētu. Un viņš saka, tagad paceļiet rokas, kuri negribu, lai viņu publicētu. Un viņi saizmulūrēs. Jā, visi gatavoja GDPR jociņi. Jā. Ok, jā, šodien mūsu īpašais viesis Ernests, un viņš pastāstīs par to, kā reāli no biznesa viedokļa mēs skatāmies uz data analīzi, tur machine learning, big data un tādām lietām. Jā, nu aptuveni tā. Nu, tas, ko es sākumā domāju, ir bija no algoritma līdz biznesam. Nu, tad es nedaudz modificēju to prezentāciju līdz tam, kad, nu, tā kā, ko nedarīt. Jo tas, ko es esmu darījis, ļoti daudz esmu mācījies par to, ko nedarīt. Jūs par mani droši vien avīzēs vēl neesat lasījuši, tāpēc, ka es vēl neesmu tik rich and famous, jo es neesmu izdarījis visu vēl pareizi. Bet ir kaut kādas lietas, ko es esmu šo laikā sapratis, un par tām es arī šodien pastāstu. Man ir tā kā, nu, galvenā struktūra visai tai prezentācijai, kurai es eju cauri. Tas ir kaut kāds mans redzējums, kas ir, ko es gribu pastāstīt, bet mēs noteikti varam pieskarties pie jautājumiem un lietām, kas tieši jūs interesē. Un tā kā, ja jūs kādā brīdī gribat tā kā uzdot jautājumu, droši šaujam pastāvam pie tās lietas parunājumu, ja tas būs tālāk prezentācijā, es jums par to pateiktu. Ok? Ok. Un ja es uzdodu jautājumu publikai, droši sakiet, jop. Jo tā ir grūti ar to Latvijas publiku. Bet, nu, neko, strādāt. Tātad, es, kā jūs teicu, man ir mana biznesa cepura, kas ir Dripit.io. Mēs analizējam marketinga efektivitāti. Mūsu klienti ir cilvēki, kas tērē vismaz 10 000 eiro mēnesī online marketinga dažādos kanālos ar mērķi nogādāt cilvēku līdz kaut kādai konversijai. Tā mūsdienu burvīgā lieta ir, ka ir ļoti daudz dažādu faktoru, kas cilvēks iespaido, un beigās, tad, kad tas marketinga cilvēks skatās, ka kaut kas ir noticis, ka kāds kaut ko ir nopircis, un viņš prasa, nu, kurš tad ir atbildīgs par to, ka man ir šis te pircējs, tad viss paceļ rokas, paceļ roku AdWords, jo es taču pieskāros tam pircējam pašā pirmajā solī, paceļ roku rekomendācijas dzinējis, jo viņš ir arī tur bijis, kad noklikšķinājus saistīto produktu. Paceļ roku arī MailChimps un MailAgents un jebkura e-pasta programma, jo viņi taču arī tur ir nosūtījuši tam cilvēkam kādreiz e-pastu un viņš tagad konvertē. Un tas, ko mēs palīdzam saprast, kurā solī tieši kurš rīks ir tiešām strādājis un kā viņi strādā kopā. Manas divas pārējās cepures par tām jau es pastāstīju. Tagad nedaudz no tās manas pieredzes, kur tas viss nāk. Un kā tas viss ir, nu, tas man galvā ir veidojies. 2009. 8. gadā mums radās crazy ideja, un es izdomāju, kur varētu būt rītīgi awesome. Tieši bija pagājuši pāris gadu, kopš ir iPhones, un mēs izdomājām, ka tur iekšā ir GPS. Un crazy ideja, ka tu var aiziet uz kaut kādu vietu, piemēram, uz kaut kādu restorānu, un tu var tur tā kā, nu, tajā laikā nebija vārds iečekoties, bet tu var tā kā, you know, tu var pateikt, es te biju un es domāju par šito lietu tieši šo te. Un tas bija laiks, pirms bija tāda aplikācija kā Foursquare. Cik no jums zina Foursquare? Ok. Un tajā laikā parādījās diezgan daudz aplikācijas, kurējās runāja par to, ka jā, tā nākotne tur geolocation, startup, visu tur itīgi bu. Un bija daudz kompānijas, kas mēģināja izdarīt visādas lietas, un mēs bijām viena no tām. Un tas, kas beigās sanāca, bija tas, ka Foursquare, nevis vienkārši uztaisīja aplikāciju, kurā tu var rakstīt kaut kādas atsauksmes par to, ka tu kaut kur esi bijis, bet viņi uztaisīja spēli no tā visu. Un tas ir tas, kā viņi salauza to tirgu, un visi pārējie palika ar garu degunu. Un mēs bijām, šī bija pirmā aplikācija, kurā mēs... izveidojām arī rekomendācijas dzinēju. Mēs strādājam pie rekomendācijas dzinēju. Ja tev patīk šis, tad tev varētu patikt arī šis. Nu, protams, mums nekas nesanāca.
Tā kā, man likās, ka esmu izlasījis visu internetu, es visu saprotu, visu ir riktīgi awesome, es uztaisīšu, un tie cilvēki atnāks, un viss būs riktīgi super. Protams, nekas no tā nenotika. Tas, kas no tā iznāca, bija tas, ka es sapratu, ka man jāsāk taisīt meetup, kuros es tiekos ar līdzīgi domājušiem, kuriem man regulāri iedod pa pakaļu, ka Ernest beidz taisīt kaut kādu tehnoloģiju un uztais normālu biziju. Un tad es domāju tālāk, nu, ko mēs varētu sadarīt. Pāris gadus tālāk mēs sākām analizēt tvītus ar pāris cilvēkiem. Mēs nodarbojāmies tekstu analīzi. Sākums bija pilnīgi rudimentārs. Mēs sākām spēlēties ar support vektoru mašīnām. Mēs to darījām PHP un mums bija MySQL tajā mirklī. Bet tad mēs tā kā pārgājām nākošajā līmenī un mēs uztaisījām tādu diezgan advancētu vērķi, kurējā varēja trenēt sistēmu atpazīt konkrētus kontekstus. Un tas, ko mēs uztaisījām automātisku botu, kurš čivināja atbilstoši kontekstam. Ja cilvēks pateica, ka viņš vēlas kaut kur doties, I'm looking forward to visit whatever. I'm looking forward to visit Las Vegas vai kaut ko līdzīgi. Mēs automātiski Twitterī atbildējām ar hey, you might want to check out these hotels. Mēs uztaisījām dzinēju, kas ģenerēja mums nu, nelielu naudiņu ar algoritmu. Automatizēta sistēma, kurējā atpazina kontekstu cilvēkiem un piedāvāja kaut kādu dīvu. Tā interesantā lieta bija tāda, divas interesantas lietas. Pirmkārt, cilvēki domāja, ka šitais ir diezgan interesanti. Viņi rakstīja, piemēram, atbildes tiem tvītiem spam bot detected, but kind of on point, because I was going there. Un tad bija citi, kas rakstīja, I'm sorry, I was there, it was awesome. Kad cilvēki bija tiešām tajā hotelī iereģistrējušies, ko mēs bijām ieteikuši. Un tas ir tas viens aspekts, otrs aspekts, ka Twitteris, protams, mūs nobanoja. Viņi pateica, meh. Šitā te nestrādās, šitā štēlīt. Un pēc tam to ideju, līdzīgu ideju vairākus gadus vēlāk uztaisīja Buffer, man liekas, ka tā kompānija saucās, kas ļauj automatizēt dažādos kontekstos dažādus tvītus. Bet nu, šeit mēs ļoti daudz iemācījāmies tieši par tekstu analīzi, mašīnu mācīšanos, supervised, unsupervised learning un arī active learning. Tajā laikā, kas bija tāds interesants koncepts, kurā algoritms izdomā, kas ir tie piemēri, kurējos tev kā cilvēkam ir jāapskatās, lai viņš vairāk iemācītos kaut ko jaunu. Nevis to, ka tu kā tāds mērkiķēns tur visu laiku spied ļoti līdzīgus treningset itemus, bet tev pasaka, man interesē tieši, ko tu domā par šo, jo par šo es vispār neko nesaku. Tas bija tāds pirmais ieskats, kurā mēs, nu, mēs tā kā sapratām lietas. Pāris gadus vēlāk, tas viss man neizdevās, tur pa vidu vēl bija sociālo tīklu analīze vienam lielam mobilo telefonu operatoram. Mēs izanalizējām priekšapmakšu karšu sociālo tīklu. Mēs dabījām datus par anonīmus datus. Priekšapmaksas datus par zvaniem pusgada garumā, kas ļauj mums savilkt kopā sociālo tīklu, kas kam zvana un izveid, nu, tur sazīmēt grupas. Un no tā mēs ieguvām finansējumu, lai restartētu biznesu. Nu, un tad mēs viņu restartējām zem tā paša zīmola. Un tas, ko mēs izdarījām, mēs savienām, ok, internetā riktīgi tā nākošā štela ir saprast, kā cilvēku uzvedība, ka viņi ir e-veiklā. Viņi tur klikšanās apkārt un vajadzētu saprast, nu, kāpēc viņš tur klikšanās vai kas ir tas, kāpēc, ko viņš tur dara. Un tas, ko mēs uzbūvējām reāla laika sistēmu, kas spēja pēc katra jūsu klikšķa pateikt kontekstu, kāpēc jūs esat veiklā. Vai jūs vienkārši sērfojat tur apkārt vai jūs esat kaut tā kā rīsērčojat un cik liela varbūtība, ka beigās būs pirkums. Mēs arī ar šito nofēlojam. Jo, nu, tur es vēlāk pieskaršos, es nofēloju ar komandu, un otrs, tas bija vairāk produkts priekš tādiem enterprise līmeņa uzņēmumiem.
Jo mēs aizgājām pie tādiem mazākiem, un viņi vienkārši skatījās, that's awesome. Ko es tagad varu darīt? Man vajag kaut ko auto magic, uztais man kaut ko auto magic. Tagad tu man pasaka, ka man ir tik daudz cilvēku, kurie kaut ko researchu, un ko es ar viņiem varu izdarīt. Man nav ideja. Es nekad neesmu lasījis, ko ar šādiem cilvēkiem var darīt. Lielākos uzņēmumos ir cilvēki, kurie bišķi vairāk tā kā var iedziļināties, viņiem vairāk budžets un domas par to, bet tad jau bija par vēlu, un, jo arī lielākos uzņēmumos ir garāka pārdošanas cikla. Nu jā, un tad, kad tas beidzās, tad es biju salabojis komandu, mēs bijām sapratuši šo to par to, kā cilvēki online iepērkās, un mēs uztaisījām dripitu, kurš skatās praktiski uz to pašu, pircēji tikai no citas perspektīvas, nevis no tā, kā cilvēks tur uzvedās, bet kas ir tie faktori, kas viņu iespaido viņa pirkuma ciklā. Ok, sāksim ar to, kas parasti notiek. Ja tagad, nu, teiksim, pirmā lieta, par ko es gribu parunāt, ir par ideju. Cik no jums ir ideja biznesam? Nevien. Ok, pāri. Tas, kas notiek parasti ar idejām, tad, kad jūs sēžat kaut kur dzeri tālu vai strādājat birojā vai kaut kas, ir pēkšņi tas... Viss man ir skaidrs, es tūlīt mainīšu pasauli, šitais ir rītīgs, super awesome, es šitā te neesmu atradis internetā, šitais is going to be huge. Nākošā lieta. Šitais ir tik liels, ka šitais būs crazy awesome un es novēlnīšu ļoti daudz naudas, ja visi tie, ko es domāju, kuriem šito te vajag, viņi visi šito arī nopirks. Tad, ja tas šitais strādās, tas būs rītīgi awesome. Tad mēs ieejam nākošajā stadijā. This is my precious. Ir cilvēki, kuri nestāst par idejām. Vai jūs esat satikuši cilvēku, kurš stāsta, ka viņam ir rītīgi awesome ideja, un viņš nestāsta, kas tieši ir šī ideja? Jā. Tādi ir. Un this is my precious. Un es esmu redzējis arī diezgan daudz tādus cilvēkus, kuriem nestāsta. Un viņam liekas, ka nu, tagad vēl nav. Un arī ir kaut kāda latviešu mājiticība, kurai, jā, nu, es tur izstāstīšu, tad man toči nekas nesanāks. Ir vairākas lietas, kāpēc ir par savām idejām jārunā. Un pats galvenais ir, ka jūs ļoti ātri varat un lēti dabūt pa pakaļ. Un tas dažreiz ir ļoti jauki, jo tas notiek kaut kādas 1000 stundas iepriekš, pirms jūs esat ielikuši savu laiku un enerģiju un sapratuši, ka toči tas nestrādā, bet izrādās jūs stāstat kaut kādam čomam, kuram ir čoms, kurš kaut ko līdzīgi ir pētījis vai skatījies vai atradis. Jūs daudz ātrāk dabūjat pa pakaļ. Tāpēc par lietām ir jārunā, un tas my precious, no tā ir jāizvairās. Bet arī, teiksim, tajā runāšanas sadaļā pie tā arī mēs nonāksim. Nākošā stadija ir tas, ka man ir jāizdara šis, un tad tas, un tad vēl tas, un tas, un tas, un tas, un tad aiziet tāds, tāds lūps, es vēl nevaru šito te, jo man ir vēl tas un tas un tas un tas un tas. Un tā ideja viņa apaug tik liela, ka jūs nekad viņai nepieķeraties klāt. Vai jums ir kāds draugs, kurš jau ento gadu stāsta par savu foršo ideju un tā arī nekas nav noticis? Varētu jau jautāt, vai šeit publikā ir kāds, kurš jau ento gadu stāsta par kādu ideju un nekas nav noticis, bet parasti cilvēki. A ne, viens aizsugrēji ir. Bet tā ir tā lieta, ka ir tāds overthinking, tā kā par daudz domā par šo lietu un izdomā ļoti daudz. Ir tāds ļoti labs teiciens. Why world is led by B players? Because A players see all the obstacles in front of them. B players vienkārši viņš tāds, wow, let's jump in, aiziet. Izrādās šitais ir sūds, bet nu es jau šitā neesmu iekšā, līdz ar to esmu procesā, es ar šito tikšu galā. Tāpēc ir vienkārši dažreiz vienkārši ir jāsaka. Nu, un beigās, protams, notiek šis. I had a great idea once, but I played with it too hard and it died.
šis ir klusuma brīdis par visām lieliskajām idejām, kas ir nomirušas, jo neviens nekad viņas nav uzsācis. Šī liela daļa arī ir no, nu, ne tikai no manas paša, bet arī no tā, ko es esmu redzējis Techhubā runājot par startupiem. Ka ir cilvēki, kurie vienkārši viņi spēlējās ar to domu un ideju, viņi tur muļājās, un tad it's gone, it's dead. Bet ideja nav produkts. Ideja nav produkts. Un produkts ir kaut kas cits. Un parasti liekas, nu labi, let's do it. Un tad ieslēdzās apakšbikšrūķu biznesa modelis. Kurš zina apakšbikšrūķu biznesa modeli? Daži cilvēki zina. Apakšbikšrūķu biznesa modelis ir pavisam vienkārši. Pirmā fāze – vācam apakšbikas. Ir otrā fāze, un tad ir peļņa, trešā fāze. Pārtūkojot to nu, tādā gīku valodā, nu mēs kaut ko taisam, daudz naudas. Tad var čubināties tajā naudas čupā. Un šis ir kaut kas, ko arī es diezgan bieži es redzēju, ka, nu, ko, kas ir tas, ko jūs darat? Nu, mēs taisam startup. Mēs taisam startup. Mums ir kaut kas tur, mums ir kaut kāda sistēma, mums ir kaut kāds algoritms, mums ir ideja. Mēs taisam startup. Un tā problēma ir, ka iesprings tīr uz tehnoloģiju. Un tehnoloģija ir kaut kas, kurai es man ļoti sāpīgi pašam beidzās, kas diezgan aizgāja kopā ar Kona. Un tehnoloģija ir īpaši strādājot šīnī kontekstā, kas ir algoritmi, datu bāzes, lielie dati, ir kaut kas, kurā ir pilnīgs rabbit holes, kurā var pazust. Un šis ir tas, ka, nu, kas ir viss tās magic super lietas, kurajās jūs varat tur dabūt apkārt ap lielajiem datiem. Un pats sliktākais, kas ar jums var notikt, ir tas, ka jūs tiekt strādāt kaut kādā vietā, kas sauc you can have it all. Un mēs strādājām Rīčlijā, mēs strādājām pie vienas no pirmajām versijām, un mēs tikām pie bezmaksas vai nu tas bija Amazons vai Softlayers, bet mums vienkārši iedeva uz gadu štuku dolārus mēnesī, tas bija Softlayers. Uz gadu mums iedod $1000 mēnesī rekursu serveros. Dariet, ko jūs gribat. Un kā jūs domājat, ko izdara cilvēki, kurējiem ir inženieri, un viņiem iedod $1000 mēnesī serveru kapacitāti? Tas bija pirms Bitcoin erā. Counter-Strike. Nē, tas, ko viņi izdara, viņi optimizē šo sistēmu lietošanu līdz $994 mēnesī. Un tagad mums ir nevis vienkārši kaut kāda serverīša, bet mums ir klāsteris. Mums ir 8 nodes un viena master node. Un tai master nodei ir vajadzīgs kaut kāds monitorings, jo tās 8 nodes dažreiz tur kaut kas neiet, un ir jāzina, ka tur kaut kas neiet. Un sākas tāds neliels tā kā dependency loops, un beigās mēs atopamies ar to, ka mēs izmantojam super daudz visādus vērķus. Šīs ir visādas tehnoloģijas, valodas, frameworki, kurējos mēs pāris gadu laikā iztestējām. Un man bija situācija, kur es runāju ar tiem programmētājiem, es saku, klaučaļi, šis ir tas, ko es dzirdu regulāri, un viņiem saku, šitais, un šis ir pret versus 0,1 versija. Nu, ka mēs, kad mēs palaidīsim pirmo versiju? Jā, bet tur ir vajadzīgs kaut kāds, tur dependencijas, kaut kas, un tur, protams, tad, kad tev ir klāsters, tur rīktīgi daudz tur var darīt, tur var malties un uzturēt to visu un aiziet tādā devopiņā pilnīgi neaiga. Un mēs nopietni, jāsaka, ka šis ir kļuvis par tādu korporatīvo psiholoģisko traumu, ko daži citi cilvēki novēro arī mūsu komandā, kad viņi skrīt no malas ēro, viņi visu laiku dzird, kā mēs runājam par, vai mēs šito ne overinģinierojam, vai te nevar kaut kā to vienkāršāk izdarīt. Jo tas, ko mēs šeit izdarījām, mēs pazaudējām ļoti daudz laika. Un tā galvenā mācība bija, protams, kaut kāds citāts no kaut kādas pasakas. You become responsible forever for what you have tamed.
mazais princis. Jūs uzņematies atbildību par katru to nodi, ko jūs pieredzināt, par katru to frameworku, par katru to valodu, kas tur skraida, uz kuru viņi ir. Un katrs tas frameworks ir atkarīgs no kaut kādām citām mazām bibliotekām. Un viss tas ir kaut kāds jūsu mazais vērdārs, par kuru jūs uzņemties atbildību. Un tas ir diezgan forši, ja jums ir 100 klienti vai 500 vai 100 tūkstoši klienti, kas jums par to maksā nav. Bet ja jūs neesat palaiduši pirmo versiju un jums ir vienkārši liels zvērbās, nu tas tāds foršs hobijs. Un programmētājiem ir jautri, jo viņiem ir riktīgi tagad viņu LinkedIn skill sets vienkārši ir pjū. Visi var apstiprināt, apvoltot, ka viņi ir riktīgi labi devop, ka viņi tur saprot uzturēt kaut kādas crazy monitoringa sistēmas. Manā galā, protams, ir vienkārši skumi. Un tad ir kaut kas, kurējais praktiski tāds, ka viens ceļš ir iet ar Big Data, Java, Hadoop, Cluster, real-time sistēmu, jo tas ir tas, ko mēs lasījām internetā, kur riktīgi viss krūtie džeki šitā te dara. Bet otrs ir iet tādu vienkāršo ceļu, kas ir padomāt 3 reizes, 4 reizes, 10 reizes, atrast pareizo datu apjomu, ar kuru strādāt. Nevienmēr tev vajag to gazilienu klāsteri, milzīgo šteli. Pitonā, tāpēc, ka Pitonā var daudz ātrāk lietas izdarīt, prototipēt, bet Pitons nav ideāls. Pitons nav ideāls nevienai lietai, ko tas patiesībā spēj izdarīt. Ir jebkurai lietai, ko Pitons var izdarīt, tur ir kāds cits frameworks, kas to var izdarīt daudz labāk. Bet Pitonā to var izdarīt ātri un notestēt var ātri. Pandas nevis Hadoop, jo Pandas ir statistikas frameworks, kurais ļauj atkal Pitonā ātri izdarīt lietas bez klāsteri. Tev nevajag klāsteri. Nevis tev vajag klāsteri, bet tev vajag vienkārši laptop. Mans programmētājs ļoti ilgi strādāja ar kaut kādu 80 latu vērtu laptopu, kas bija IBM ThinkPads. Ļoti vecs, crazy, kā viņš strādāja. Un nevajag obligāti real-time. Jo klientam jau vajag rezultātu, viņam obligāti nevajag real-time. Viņam pietiek ar to, ka jūs atsūt semai real-time, kas būs nākošajā dienā atsūtīsiet rezultātus, viņam tāpat smadzenes uzsprāks, jo viņš nav redzējis, ka kāds vispār var izdarīt kaut ko tikā. Bet mēs sēžam internetā, mēs lasam, real-time is the thing. Visam ir jābūt real-time. Vai kādi jautājumi un domas tik tālu? Baigi prīčot. Es vienkārši to dažādiem tiem posmiem atceros, kā tu stāstīji par tev visu. Jā. Nu, tev viņš citādāks ieskats tajā visu. Nu jā. Viņš pie tevi strādāja? Nē, viņš ir vēl arī bijis uz vieniem tie pašiem meetupiem un dzirdējis, kā es katrā esmu gājis cauri visu. Cik exciting es esmu par katru no tām lietām, kurajā man nav sanākusi bijis kaut kādā posmā. Nu jā. Kad kāds pasaka klāster, tu sarojies? Ja kāds man saka, kurš man ir ideja, un tad viņš tālāk saka klāsters, es vienkārši šauju pa seju. Jo tā ir crazy spirāli. Un ir tīpaši tad, ja vārdu savienojums, jā, mēs dabūjām Google kredītpunktus un klāsters, tad ir Dievs nograpstās. Jūs galvenais neiesprīkst iztērēt visus tos 10 000 punktus. Off topics, mēs bijām startup saunā un mēs dabūjām 100 000 no Amazonas. Un mēs gadu laikā iztērējām 30 000, un mēs sapratām, ka palicis laiks ir. Un ko mēs darījām pēc tam? Bitcoins. Pum! Tur gan mēs mainojām ēteri. jā. Process tehnoloģijas nav biznes. Without a master, they had no purpose. They became aimless and depressed. Minions. Visi, kuriem ir bērni, redzējuši šoreiz kāds 15. Tas ir tad, kad jūs vienu brīdi ņematies ar to devopiņu un attīsti kaut kādas idejas, un tas, kas tur daudz to būviņu, tas varētu būt es, un tas otrs varētu būt mans programmētājs. Jo ir kāds mirgus, kurā tu tā kā, kāpēc mēs visu šo darām? Jo nā, nu, mēs kaut ko te taisam tā kā tie rūķi. Es pieņemu, ja jūs strādājat kādā lielākā korporācijā, jums varētu būt šī sajūta. Dažreiz. Kādā atraktīvā sēdē uz 3 stundām ar 10 cilvēkiem.
klients. Šis maģiskais vārds, no kura inženieri, kuri attīsta lietas, diezgan baidās, izvairās un necenšas tā kā optimizēt priekš šī cilvēka. Man ir vairākas reizes tipiski bijis, no geekiem ir tāds, kā šito outsourcēt, es varētu paņemt kādu, kurš būs mans CEO. Un tad es varēšu turpināt tur to over-engineering, tur tērēt tos dolārus un ņemties, un būs kāds cits, kurš tiks galā ar visu to biznesu dzīvi. Šī ir otra pļauka, ja man kāds saka. Jā, bet es... Jo tas, kur jūs vēlaties nokļūt, jūs patiesībā vēlaties nokļūt šajā neērtajā situācijā ar klientu. Jūs vēlaties aiziet, atrast to klientu un viņam izstāstīt to ideju un ar šādu seju uzklausīt, ko viņš par jums domā. Ko viņš domā par jums, ko viņš domā par jūsu ideju un kā viņam liekas, kur viss šis iet. Un šis galīgi nav saistīts ar Hadoop Cluster vai TensorFlow vai ar to, ka jums riktīgi patīk tur developot. Šis ir vienkārši tas, ko tu dari, ir bullshit. Bet, jūs esat smart guy. Un tad viņi jums pateiks vairākas lietas, kurējās ir aizvirzīs jūs tajā pareizajā virzienā. Un tas ir tas vērtīgais. Protams, mēs neesam unikāli, mēs dzīvojam šajā pasaules daļā, kur cilvēki bez aliņa nekomunicē. Un tādi paši ir somi, un man reiz bija viens soms, kurš stāstīja, ka somi inženieris ir tāds, kurējais, viņš arī tāds tā kā precious, viņš laika taisa kaut ko, viņš tā kā rūķis ķimerē kaut ko, viņš taisa. It's not ready yet. It's not ready. Viņš kaut ko tur kapā, viņš taisa, un viņam ir visu laiku, viņš gaida, ka tas būs gatavs, un tad viņš arī iet un kādam parādīt. Bet, protams, tas nekad nenotiek. Jo, kā jūs zinat, ja jūs kādreiz esat strādājuši pie kādas sistēmas, jā, bet tur vēl vajadzētu šito te pielikt, vai šitais nestrādā, vai tāds apņos, vai šis, vai tas, un visu laiku var darīt to lietu. Attālināt bezgalīgi šo te mirkli, kad jums ir neērtā situācija ar klientu. Tas ir kā tā līkne, kas bezgalīgi tuvojas, bet nekad nepieskars. Ar klientiem. Kā atrast klientu? Un bieži vien ir nepareizais klients. Un tā ir problēma. Bet priekš statistikas cilvēkiem viss ir pavisam vienkārši. Ja jūs esat uztaisījis kaut ko awesome, kaut ko jaunu un inovatīvu, jums ir jāsaprot, kam jūs ejat pakaļ. Un ir šitā tabula, kurajā ir visiem vairāk vai mazāk zināma. Tirgu, kas nozīmē, ka 2,5% cilvēki ir tie, kurie ir inovatori. Tie ir tie, kurie vienmēr būs ar jaunāko telefonu, jaunāko softu, un basically tas ir Artūrs Mednis. Kas tagad ir awesome? Šitais ir awesome, šitais ir awesome, šitais. Early adapters, tie ir tie cilvēki, kas šiem prasa, kas tagad ir awesome. Un tad ir early majority. Ok, šitie kaut ko lietot, tā ir lieta, šī ir štēle. Sociālajā mēdī tas nav bullshit, jo šitie cilvēki lieto, tad ir ok. Tad ir late majority, tas ir tā kā, pavecāki cilvēki, viņi vienkārši skatās, ok, visi jau to dara, mēs arī to varētu darīt. Un tad ir laggers. Tad, kad jūs OM sāk lietot internetbanku, jūs zinat, ka ir sasniegt šī stadija, kad ir, internetbankā laiks atgriezties ar pīnu atāliem un izdomāt kaut ko jaunu. Jo tagad OM lieto gan sociālos mēdījus, gan šito. Kā tas attiecās uz jums, tad, kad jūs esat iznovējuši kaut ko awesome? Jums ir jāatrod šitie cilvēki. Jums ir kaut kāds tirgus. Jā, mans tirgus tur ir šitais un šitais, bet jums tajā tirgu ir jāatrod tie 2,5%. Ko tas nozīmē tīri praktiski? Tas nozīmē, un tā ir tāda bēdīgā lieta, ka cik cilvēki jums ir jāuzrunā, lai tiktu līdz vienam cilvēkam, kurš maybe ir jūsu potenciālā autorija? 40. Aptur. Praktiski, ja jūs uzrunājat 100 cilvēkus un esat uzklausījuši 98 nē un 2 jā, yes! Jūs esat sasnieguši šos te cilvēkus. Tas ir awesome! Ja jūs esat dabūjuši pie 4 cilvēku, pasaka jā. Lieliski! Bet realitātē iedomāsimies situāciju, ka jūs esat uzklausījuši 96 nē un dzirdējuši 4 jā, tā ir diezgan depresīva štēle. Bet tā ir realitāte. Ja jūs taisat kaut ko awesome,
kaut ko jaunu, kaut ko tiešām inovatīvu, kas nav tāds, jā, es uztaisīju tāds pats tā kā Google Gmails, tikai bišķi savādāks un strādā Latvijā, tad, ja jūs tiešām kaut ko esat uztaisījis, tad šī ir reāla, jums jāatrod uz šie cilvēki. Jo dažreiz jūs, protams, aiziesiet pie šiem, piemēram, kādiem korporatīvajiem cilvēkiem, jo teiks, jo, es nezinu, es lasīju kaut kādā pārskatā, ka šitā vēl nav baigā lieta. Un, tie nav cilvēki, kuriem vienkārši jums iedos to feedback pareizo, lai jūs varētu iet uz priekšu. Un diezgan daudz cilvēku apstājās, jo viņi ir tēmējuši, o, es prasīju Omei, vai viņi lietos šo aplikāciju, viņi teica, nē. Jā, tāpēc, ka Omei ir legats, nu, viņi ir tur beigās, viņi būs pat pēdējā, kas to lietos. Un šo te bildi vajag atcerēties, tad, kad jūs testējat savu ideju. Dažreiz, viņš to mēs visi gribam pareizi domāt par visām idejām, kas mums nav izdevušās, nebija pareizais laiks. Un laiks tiešām ir ļoti būtisks aspekts. Ir tādi divi čaļi, Stīvs un Bills. Viņi kaut kādu laiku sacentās ar lietām. Un Bills izdomāja, ka riktīgi awesome būtu tāda štele, kas sauktos Tablet PC. Un, protams, kā Bills Gates, viņš gribēja pierakstīt, ka tas ir super cool. Un tas bija 2002. Gadā. Un cik no jums pirmo reizi dzirdēja par šo tabletu šodien? Ok, jūs esat super informēti. Bet jā, nu tā kā liela daļa cilvēku patiesībā neko par to tabletu neuzzināja. Bet! 8 gadus vēlāk, Stīvs atnāca un viņš teica, wow, tablete! Un no viņa mutes tas izklausījās pilnīgi savādāk. Pilnīgi savādāk. Un dažreiz, protams, arī, ja jūs esat uztaisījuši kaut kādu risinājumu, kurējais ir diezgan daudz laikam pa priekšu, tad jums ir jāatrod veids, kā downgradot to savu risinājumu atpakaļ gaitā līdz mūsdienām nosacīt. Bet es varu teikt, ka mūsdienās tas notiek daudz mazāk, un nu, ar hardware var būt, bet ar programmatūru nav tā, ka jūs ar plaigos gaismas gadus aizliegt, vismaz man tā liekas. Jūs varat pierādīt, ka es kļūdos. Vēl viens citāts. Boida likums, iterācija likums. Speed of iterations beats quality of iterations. Tātad iterācija biežums pārspēja iterāciju kvalitāti. Un šis atkal ir stāsts par laiku, cik daudz laika jūs pavadat no sāksim čubināties pie kaut kādas idejas un parādīsim klientam. Kur, ja jūs pavadat, piemēram, 6 mēnešus strādājot, mums tagad būs kaut kāda lieta un mēs parādīsim klientam pēc 6 mēnešiem, tā būs viena iterācija. Bet ja jūs klientam paprasīsiet feedback par kaut kādu posmu 6 reizes tajā pusgadā, jūsu gala produkts būs labāks nekā tas viens feedbacks. Iterācija biežums pārspēja iterāciju kvalitāti. Šis ir atkal kaut kas, kāpēc ātrāk pārbaudīt savu ideju, ātrāk pārbaudīt to savu risinājumu, ātrāk tikt līdz tam galu klientam. Jā, bet mums tur nekas, tur vēl joprojām vajag iet un darīt. Jums jābūt ir Fast and Furious 8. Ātrums, ar kādu viņi izlaiž filmas, ir apbrīnojams. Tad, kad pirmā reize es ieliku šo bildu slaidā, viņi bija tikko paziņojuši, ka viņi izlaidīs vēl vienu pēdējo triloģiju. Tā kā tagad, man liekas, ir jau kura filma iznākusi. Bet tas kā jums, tā kā jūs ejat ar to savu super algoritmu vai lietu, jūs gribat kaut kādu biznesu uzsākt, jums ir jābūt tik ātriem kā Fast and Furious. Komandos! Mans pats bēdīgākais stāsts un mans lielākās mīles un mans lielākās korporatīvās traumas nāk no komandas. Jo es ļoti aplauzos kādreiz ar komandu. Jūs gribat uzbūt riktīgi awesome komandu, tas, ko jūs darat, jūs riktīgi. Man vajag cilvēku, kurēj es rubīju matemātiku un statistiku, man vajag full stack, un tad man vajag GitHub tā, ka viņam ir riktīgi spēcīgs portfolio, un viņš zina Hadoop TensorFlow, ir riktīgi awesome. Bum! Man vajag riktīgo vienreds. Vienāk, kas tas būtu business, sales vai programmā, es man riktīgi, man vajag riktīgi šitā, tad cilvēku, viņš riktīgi visu sapratīs, viņš viss, kas būs riktīgi, viss super būs.
Tas, ka jūs dabūjams, ir kaut kas širais. Ķip ir, bet kaut kas nav. Ķip ir vienreiz, bet nav. Un... es neatceros, kur tas bija par... Jā, tas bija par neliels citāts par dzīvi, ka tas nav par galamēti, tas bija īstenībā stāsts par pilnīgi citām lietām jau pašā sākumā. Tas, ko jums patiesībā vajadzēja meklēt, bija cilvēks, kuriem ir atvērtība dažādiem viedokļiem. Jo tas, ko jūs darat, nav kaut kas, kurā jūs vienkārši iedod tamatu aprakstu un jūs daudz pa klaviatūru un to visu vienkārši implementē. Jūs kaut ko taist un tad kaut kāds mirklis piemēram, jūs sakat labi. Tas, ko tagad darīt divus mēnešus, īstenībā nevienam nav vajadzīgs, viņš jāmet ārā. Ok? Kā jāmet ārā? Es tur tik daudz ieliku iekšā. Nu, bet mēs tur parunājam ar klientu, tas viss jāmet ārā, tas sūdz. Jā, bet... ir jābūt... cilvēkam ir jābūt atvērtam dažādiem viedokļiem. Un... tādā mazā dinamiskā komandā, ja šis nav, tad tur ir pilnīgs culture clash. Ir jābūt zinkārībai, cilvēkam ir jābūt ar vēlmi kaut ko izzināt un apgūt kaut ko jaunu. Un arī šis ir kaut kas, kurējais bieži vien pietrūkst. Jā, es rubīju šito, es esmu džavs cilvēks, nu ko tu no manis gribi, nu? Jā, bet es lasīju, ka tur, nu, PyTorch ir daudz labāks tur kaut kādām lietām. Jā, bet tas Pythons, kurš lieto Pythons, tas viss pilnīgs sūks. Un tad tu paliec tāds uz pakaļs. Jā, bet, un tad viņš sit tev pļauk. Un tas, ko jūs negribat. Spēja nodot. Šis ir kaut kas, kurējais ir... Šo ir visvieglāk pateikt, bet visgrūtāk tā kā... ir īpaši strādājot ar programmētājiem, tā kā, nu, nokontrolēt. Nu, kad tas būs gatavs? Nu, tur vēl... nu, mums tur vēl bišķi tur kaut kas tur un... kaut kā tur un tie visi ir argumenti. Tie visi ir konkrēti argumenti. Tur nav tā, ka es varu pateikt, jā, tu kļūdījies šī ideja argumentā, tā nav. Tā nav. Tā ir, tāpēc, ka viņš zina savu drēbu, viņš zina, ka tur ir tieši visas tās lietas jāizdara un jāuzlabo. Bet tas, kas man ir vajadzīgs, man nav vajadzīgs cilvēks, kurējais saka, ka mēs vēl neesam tikuši līdz ideālajiem risinājumiem. Vai cits komandas biedrs, ka mēs neesam tikuši līdz ideālajiem risinājumiem. Bet tam, ka viņš vienkārši spēja arī nodot kaut kādu risinājumu un pateikt, jā, tur vēl varētu šito te izdarīt, bet tagad viņš ir azīs, un mēs varam ar šito iet un notestēt to pie klienta. Un mazā komandā atkal tas ir ļoti būtiski. Zīst komandā? Jā. Kamēr esam nāc menedžers. Tu nākamreiz, ka par šo runās latviski, varbūt varētu savādāku vārdu lietot. Ja tā kā parādījies, tur, ka spēja nodot, es domāju, tu meklēsi stukaču. Ā, ok. Jā, gāzīti, jā. Es domāju, deliver, piegādāt, pabeigt. Pabeigt arī nav īsti, tāpēc, ka man jānevajag... Palaist darbību. Palaist, spēja palaist. Varbūt jā, good point, good point. Atvērtību dažādiem iedomiem. Bez augstprātības. Un šis ir kaut kas, ar ko es saskāros ļoti daudz. Literatūrā ir tāds koncepts kā brilliant jerks. Un brilliant jerks ir cilvēki, kurējie, iespējams, jūs esat kādreiz satikušies. Super gudri cilvēki, bet personīgajās attiecībās pilnīgi briesmīgs dizasters. Nu, tā kā tu ar viņu runā izrādi, nu, viņš ir pilnīgs assholes. Un var, nu, tas var izpārsties kā augstprātība vai tajā, kā cilvēks komunicē, kā viņš izturās. Un tas varbūt var strādāt, ja viņš ir lielisks profesionāls milzīgā uzņēmumā. Jūs sakat, labi, sēdi 384. Kabinetā un dari šito. Bet ja mēs strādājam pie kaut kāda risinājuma, kur mēs nezinām, kam mēs tieši to pārdosim, kas tieši būs šis produkts, kas ir tas, ko viņam uztaisīt, tad jums ir vajadzīgs kāds, kurējais ir viss šitais, plus viņš nav arī tajās attiecībās, viņš nav augstprātīgs, ka jūs ar viņu varat izrunāt lietas. Un man šis bija milzīgs tāds dizasters, pilnīgi, man bija katastrofa, jo man likās, es taču māku ar cilvēkiem operēt. Normāls džeks, viņš pats gribēja nākt pie manas strādāt, viss būs riktīgi awesome. Divus gadus vēlāk es mēģinu atrast veidu, kā tik tālā no mūsu sadarbības. Vai, šitais off-cam. Minimum viable domāšana. Tā ir tā kā bantīta visam, ko jūs sagaidat no cilvēka. Tas, ka viņš spēja domāt
nevis kāds ir ideālais risinājums, nevis kas ir lielā sistēma, bet kas ir tas minimums, kas mums jāuztais ir tagad, līdz nākošajam milestone'am, kur mums ir jānotestē. Un tā ir reizi, tas ir tad, kad es klausījos par prezentācijām, par algoritmiem, tur ar ties datiem, tad arī, mēs tur iedarbinājām TensorFlow, tur klāsters, viss kaut kas notiek, un es domāju, jā, bet jūs taču varējāt vienkārši ar kaut kādu scikit-learn, tur pamēģināt ātrāk, varbūt tur patestēt, un tas ir tas, kas man interesē, tas, ko es meklēju, man interesē tas, ka kāds rubī riktīgi tur crazy sistēmu palaist uz klāsteru, man interesē, vai tu spēji atrisināt to problēmu, kas ir te un tagad. Un arī tā ir lieta, kas ir tāda īpašība, kurajā ne visiem pievien. Tas ir tāds noslēdzot tad par komandu. Nu un visu beidzot, savilkt jostu vai ņemt investīcijas. Savilkt jostu ir tāds mans latviskojums par bootstrap. Bootstrap būtu tā kā savilkt kurpšņogas. Jā, šis ir kaut kas, par ko es diezgan daudz, jo domāju, jo es pats esmu darījis abas lietas visos iepriekšējos. Man ir bijušas lietas, kur esmu pats mēģinājis kaut ko kapāt ar dažādiem blakus haltūrām, pašam strādājot un saņemot diezgan normālu algu, maksājot programmētājiem. Un pats esmu arī piesaistījis investīcijas un, piemēram, Driptam mēs piesaistījām 100 tūkstošu investīcijas no Somijas. Tā problēma ar... Ar savilkt jostu stratēģija ir tāda, ka nu, jums ir jābūt baigam fokusam un spējai to izdarīt, jo blakus jums ir jānopelna nauda. Jums ir jāuztais tas piķis, par ko tur kaut ko darīt, vai arī jums ir jāatrod brīvs laiks pa naktīm motivāciju tur kapāt riktīt. Savukārt, mīnus ņemt investīcijas. Investīcijas, tas, tad, ja jums kāds prasa, jo tur investīcijas, par investīcijām jāatceras praktiski tikai vienu lietu. Investīcijas pātrinās to, ko jūs tagad darat. Un ja jūs muļājaties un mēģinat atrast savu klientu, savu produktu, tad tas, ko izdarīs investīcijas, padarīs to visu lielākā mērogā. Jūs muļāsities, tikai tagad tas būs pa liela. Jūs daudz vairāk muļāsities tajā visā procesā. It īpaši, ja jūs pirmo reizi ejat to ciklu, kad jūs pirmo reizi sākt savu biznesu, tad tas notiks ļoti sāpīgi. Jo tad, kad otro reizi, teiksim, nu, tagad, teiksim, Dripitam es piesaistīju, ja otro reizi investīcijas un man iekrīt kontā tie 100 tūkstoši un es vēl joprojām jau jūtu, nē, šito mēs nedarīsim, gribētos darīt, bet šito mēs nedarīsim un daudz racionālāk jau mēs domājam par to piesaistīt investīcijas vai nepiesaistīt un kā tērēt, ja mēs esam piesaistījuši. Šeit man nav īsta atbildes, šis ir it depends. Kā jebkuru lietu, jo vecāks kļūst, viss kļūst par vienu lielu independs. Jā, nu, tāpēc man tur nav nekāda smieklīga gifa, jo tas īstenībā ir diezgan sarežģīts jautājums, un Latvijā nav daudz cilvēku, kuriem ir pieredze piesaistīt investīcijas tieši tādā mazā apjomā pietiekoši lielas investīcijas savā idejā. Nu ko, rezumē. Idejas ir mīļi, bet darīšana visu maina. Ir jāiet spriekš nebiedīgi ar to, ka jums ir tā ideja, par kurai jūs varbūt nevienam nestāst, to es stāst. Būvēt produktu bez hobija, bez klienta ir hobijs. Nu, tas ir tāds fun times. Sāc vienkārši un izaut līdz sarežģītajiem. Tas, ka jūs esat lasījuši internetā, jā, bet Amazon tur izmanto šito produkcijā vai Facebooks, visu awesome, bet Jūs neesat tajā līmenī, kad jūs strādājat ar 100 tūkstošu klientiem, kas reizē pieslēdz serveriem. Pareizi komanda ir pusi no ceļojuma. Jo par komandu praktiski ir tā, ka jums vajag to kulaku. Jums vajag to kulaku, ar kurai jūs daudz to box maisu, kas ir, jūs gribat tik līdz tam produktam, līdz tam klientam. Un ja ir kāds, kurējais ir kā pirksts ārā, un jūs daudz ar to kulaku, kur pirksts ir ārā, tas pirksts salūst, bet kaut kā visiem sāk. Un līdz ar to, nu, baigi svarīgi ir, ka jūs tiekat līdz tam kūtam. Un kaut kādā ziņā šīs štēles arī tādā valsts pārvaldē atsaucās, piemēram, skatoties uz e-veselību, nu, tas ir tāds projekts, kas ir tādā Amazon līmenī. Nu, dāju, uztaisīsim, jo tur varētu... Bet, nu jā, šis ir tas, kas ir no manis.
pēdējā lieta. Mēs meklējam programmētājus. Šeit ir kāds programmētājs, kuram kādreiz varētu interesēt mums pievienoties. Es te vēl uzkavēšos un varam aprunāties. Ar visām tām četrām, piecām īpašībām, jā? Tagad jūs zinu, ko es sagaidu. Satnāk, jūs sakat, es īstenībā visu saprotu, bet nu, es kopumā esmu tas ēsholes, bet es toču nebūšu ēsholes. Jā, nu jā, un tagad ir discussion times. Mēs varam parunāties. Jā, jautājums tāds, lasīju nesat Kevina Kelly grāmatu, un viņš teica, ka nu, ir startup formula nākamajiem 10,000 startupiem. Un viņš saka, ņem kaut ko X, plus AI un sanāks startups. Jā, ir tie, ir tie, jā, jā, ir tie lielie trendi un, protams, ka pašlaik arī nu, visi, kurējais tu var automatizēt, ir tas. Ja, piemēram, nu, es kaut kad iesāku blogu rakstu par startupiem un praktiski jau jebkad ir bijis, bijis šāds mirklis. Pirms 110 gadiem startups bija taisīt elektrību. Nu, kurš pirmais uztaisīs elektrību? Tur Edisons versus Tesla. Jā, un tu, tur arī bija piemērs, un tu ņem ar elektrību bija tā, tu ņem jebkuru lietu, pieliec elektrību, jā. Un viņa darbojas uz jā, elektrību. Un tagad pamēģiniet kādu pārsteigt ar šito. Un, tā, un 70. Bija, nu, skruvēja paši taisīja savus kompijas, kur homebrew klobiņš, kur visu, o, re, kā es tur schēmu uztaisīju. Viss ņēmās, un dators pats bija startups. Tas no tā izaug, sāk darboties ar operētāju sistēmā. Ok, tagad kuram krūtāk operētāja sistēma? Nu, uzrakst operētāja sistēmu kaut kam un būs riktīgi awesome. Tad operētāja sistēmas beidzās, tad nākošais vilnis internets, nu, programmas operētāja sistēmām sāk rakstīt. Tad atnāk internets un visam pieliec internetu un uzspridzinās. Un pa ceļam mēs uztaisījām ļoti daudz datus un tas ir tas, kur mēs tagad esam nonākuši, ka nu, lielie datu starta, tāpēc, ka ir vienkārši šajā, es te pēdējos 20 gados mēs esam saražojuši gazilienas datu un pusi no tā visa pēdējos 3 gados. Un visi saprot, vau, šitā ir baigāši tēlu. Un tagad ir tas, jā, tagad ir tāds 10,000 startupi, kuriem tu piekabinās AI. Un nākošais vilnis droši vien būs blockchains, tad, kad viņš būs ticis pār savam hype cyklam un pēc 3 gadiem atnācis atpakaļ. Tā kā, jā. Vēl kaut kādas domas jautājumi? Es gribēju piebilst par to ideju stāstīšanu. Tas atkarīgs, kas tā ir par ideju un kas ir par projektu, bet es, piemēram, strādāju ar patentiem un, teiksim, šī tāda prezentācija jau būtu izpaušana. Līdz ar to to vairs nevarētu patentēt. Like, jā. Tur jāuzmanās, ko tieši grib. IT pasaulē ar to patentu šteli ir tā, ka, nu, ja viss tavs, nu, tā kā, tavs komerces noslēpums ir, tā, nu, viņa visa vērtība ir tas, ka par to nerunās, tad viņā nav pietiekoši daudz ielikts iekšā. Nu, tad, kad ir jau lietas, patenti, kad jau atklāja to produktu, bet līdz tu dabūti to patentu, tu jau nu, labāk ir nesat. Tāpēc arī dar no otras puses, ka viņi vienkārši neko netaisa, viņi vienkārši ģenerē patentus. Jā. Patentu troļi, tādi ir patentu troļi. Nu jā, viņi saraksta, piemēram, viens patents, es vairs neatcerušu, kurš bija. Microsoft, man liekas, gāja pret Samsung kā patentu trolls. Nu, īstenībā viņi visi pirms viens par to tiet, bet bezklīgi cīņa bija par to, ka nu, mobilajā telefonā, kā iezīmē tekstu, tad tur beigās ir, you know, kaut kāds atdurs punkts, kurā jau var pabīdīt patents. Un ar patentiem ir, nu jā, ja biznesa modelis ir patents, protams, šis te nestrādā, bet tas nav tas, par ko es runāju. Es runāju par to, ka, nu, ja jūs gribat uztaisīt biznesu, kas pelna naudu, nevis patentu. Nu, tas ir atkarīgs. Kas ir tas beigu produkts? Jā, nu, ar programmēšanu tie patenti, nu, vienmēr atrod kaut ko, kā izdarīt tās lietas savādāk, un ir ļoti grūti nopatentēt, lai tas neaiziet līdz absurdu līmenim, ka tiek patentēti tie tās atdurs punktu tekstu, ko iezīmē. Mēs to izdomājām pirmie 2008. Gadā. Pirms jau bija touchscreens, vai ne, tas jau bija 2006. Bija pirmais touchscreens. Bet, nu, praktiski tas, ko Microsoft bija izdarījis, viņi bija to nopatentējuši pirms bija touchscreens. Viņi bija izdomājuši, ka kaut kad būs touchscreens, un viņi bija nopatentējuši to ideju, ka tekstu varēs iezīmēt, un tur būs galā divas tādas štēlē. Amazing! Paldies tev par stāstu, ļoti viegli uztverams, neskatot uz to, ka ir dienas beigas un ar poršanas savas laiks. Tu stāstīji, ka tev ir daudz idejas bijušas, bet cik tev vēl
idejas. Un tieši varbūt konkrēti par mākslīgo intelektu un mašīnu mācīšanos ir tā kā pipeline iekšā. Jo varbūt vēl plašāk, nu, kad, cik tu redzi tās idejas par ML un AI, nu, tā kā gaisā, nu, tehabā, tur cilvēki, kas pie tevis nāk, tur konsultēties. Nu, viss jau, viss, nekas jau nav tāds unikāls, tas viss ir tas, ko jūs apkārt redzat, nu, spēja algoritmam iemācīt darboties kaut kādā kontekstā, ka viņš vai viņam ir interakcija ar cilvēku vai viņš mad kādu ierīci. Un tas ir tas arī, uz ko tas viss ir. Ja gribas paskatīties un iedvesmoties no kaut kā tāda interesanta, tad tagad ir National Geographic, ir crazy sērijas, kurajās ir par, viņš saucās Year Million, un tur ir viena daļa ir par AI. Un tad tur ir pārējās visas, kurajās vienkārši tur, ok, crazy. Nu, tā kā par swarm intelektiem, kur mēs visi, teiksim, saslēdzam kopā savus prātus, un tas kā mēs varēsim sadzīvot ar AI, un AI, kas strādā kopā ar mums, un tā kā, nu, tas, kur var pasmelties vīziju nākot. Droši vien, tad arī Black Mirror ir tāds seriāls. Jā, nu, Black Mirror, tas ir kaut kas, kas man stāv tā kā listējas seriāls, neskatos. Nu jā, droši vien, jā. Man vairāk jautājums bija tāpēc, kad es pārstāvu Lija. Un man interesē tas, kas būtu nepieciešams, lai veidot ekosistēmu, kurā spētu attīstīties mākslīgā intelekta un mašīnu mācīšanās startup uzņēmumu šeit Latvijā pie mums. Izglītības sistēma. Bet ne tikai. Viens indikators ir tas, cik daudz no jums, cik daudz ir cilvēki atnākuši šeit, un cik daudz no jums ir, nu, tā kā, uz jebkuru mani jautājumu pacēla vai nepacēla rokas. Mēs kaut kādā ziņā kā sabiedrība, mēs esam ļoti introverti brīžiem, un man liekas, tas ir kā tāds mīnus, kur nenotiek pietiekoši liels burziņš tarp cilvēkiem. Jo ir kaut kāds kritiskās mazs apjoms, kas ir nepieciešams, lai kaut kādas lietas ieskrietos. Pilsētā ir nepieciešams vairāk kā 100 tūkstoši cilvēku, lai pilsēta būtu tāda pašpietiekama. Valstī vajag 5 miljonus cilvēkus, lai tu uzsāktu, piemēram, kaut kādu nelielu metalurģijas biznesu un izrādītos, ka kaut kur tavā 5 miljonu pulciņā ir kāds, kuram tas viss ir nepieciešams. Tas pats arī ar šādām lietām. Kas mums būtu nepieciešams? Mums būtu nepieciešams pišķi vairāk un aktīvāk cilvēku. Saka, kopiena. Jā, nu kā viņi veicināt, tas nav, es neredzu, ka to var tā mākslīgi, nu, kur man iemest tam naudu, un tad puf, tur izsprākst ārā AI speciālisti. Tas, kas mums ir vajadzīgs, viena liela lieta, kas ir Igauņiem, mums ir vajadzīgs viens mūsu pašu lielais veiksmes stāsts, kas aiz sevis atstāja PR veiksmi, ka visi, tas jau bija mans brālēns, kas tur to izdarīja, tad ja viņš to varēja izdarīt, gan es arī varu izdarīt. Otrs ir tas, ka es tā palieku gudrā naudu, ka ir kaut kādi cilvēki, kas iet un stāsta, kā viņi ir aplauzušies, piemēram, kā es stāstu. Jo cilvēki Latvijā viņš neies stāstīt, jo viss radīs uz pirkstiem lūzers. Neviens nestāsta par kļūdām, līdz ar to viss mācās tikai no savām kļūdām. Un vajadzīgi ir tā gudrā nauda. Gudrā nauda, kurai es saku, ka tur, es man interesē tas, ko tu dari. Es gribu ielikt savu laiku un enerģiju, bet es ielikšu arī naudu, lai tu var fokusēties šito. Un es tev regulāri daudzīšu, ja tu darīsi kaut kādas lietas, kurajās es esmu darījis un kas nav bijis pareizi. Tas ir tas, kas ir nepieciešams. Un tā lieta ir kaut kas, ko nevar tā, nu, vienkārši iemest ar naudu un tas tur pats notiks. Bet par to veiksmu stāstu mēs varam paļauties uz tevi. Cerams. Jā, man gribētos dzirdēt vispār, kā attīstījies Dripits laikā, ar ko tu sāki, kas bija pirmā versija, kas bija pirmo investīciju, cik bija cilvēku komandā, kā piebiedrojas. Tas ir pirmais jautājums. Tāds īsais jautājums. Otrs jautājums arī būtu interesanti, kā tehniski darbojas tā sistēma. Ok. Ātrais jautājums. Mēs sākām ar Reachly. Tas bija mūsu iepriekšējais startups, kur mēs strādājām ar, pie pircēja ceļa analīzes, kur mēs sapratām kontekstu. Mēs bijām trīs cilvēku komanda,
kur viens bija tehniskais čalis, kurš saprata back-end, un tad bija matemātiķis, kurš spēja uzbūvēt tos modeļus. Jau nauda bija kaut kāda? Jā, tad mums vēl bija investīcijas tajā laikā, bet tad, kad tas uzņēmums nobankrotēja, mēs visu aiztaisījām ciet, nolīdzinājām visas saistības, un mēs paņēmām kaut kādas zināšanas līdz uz jauno uzņēmumu. Un kas tagad ir aizmugurē Dripitam, tas ļoti daudz, kas strādā uz Pitona. Tur ir Go servisi apakšā, priekš tādām smagākām lietām. Tur ir Sparks. Spark mēs diezgan daudz izmantojam. Mums ir Postgres, Mongo, Redis mums ir priekš kaut kādām ātrajām operācijām. Un tad mums ir gan AVS, mums stāv log kolektors, un tad mums ir Google mākonī, mums ir maziņš mākonītis ar instancēm. Nu jā, šitās ir tādas tehniskas lietas, un salikt kopā daudzos dažādos veidos. Bet, nu, kā precīzi to zelta formulu, es nav atbildes. Es tā kā atnācis it kā potenciāls klients, ja? Okay. Kā manam biznesam, tava programma... Kā tavam biznesam palīdzēs tā arhitektūra, kas tur apakšā? No, es neesmu droši, ka tā ir tādēļ, kas palīdzēs. Sākumā tas RIS interfejs, kas... Kā tas strādā? Nu, jūs ieliekat pikselu, mēs vācam logus, līdzīgi kā vāc Google. Tikai tas nevis ir Google, bet pie mums. Tas viss tiek savākts Amazonē, pēc tam mēs to pārpumpējam. Mēs to visu ieliekam Parquet failos, ja interesē. Un tad mēs tos visus pārpumpējam uz Google. Jo tas, kāpēc mēs izmantojam Amazon, tāpēc, ka Amazonē var distribūtēt, tur likt tos kolektors, un tad tur bišķi, nu, tehniski, you know. Un tad mēs pārpumpējam to visu reizi dienā un pārkalkulējam regulāri visus customer journeys. Un, es domāju, vēl kādam ir jautājums. Ko tad customer redz? Beigās tas, ko viņš redz, kur strādā reklāma un kur nestrādā. Tad viņam kaut kāda atskaita? Jā, ir dashboards. Nu, ir dashboards, kurā tad ir... Dashboards griežās uz Django, un mēs diezgan daudz izmantojam D3 bibliotēku priekš dažādiem grafikiem un vizualizācijām. JavaScript un React. Un kā izdevās pārliecināt pirmo klientu? Ilgas attiecības. Basically, tu būvē attiecības un tu saki, ka tā, mēs kaut ko varam izdarīt. Viņi saka, labi, ir kaut ko paņemiet, paeksperimentējiet, re, kur ar mūsu datiem. Praktiski mēs ar pirmo klientu nestrādājam, bet viņi mums iedeva datus, uz kuriem mēs varējām uzbūvēt to lietu. Vēl kaut ko bija jādomas. Labi, jāvienot par to, kur bija tā bildē sūro seju. Kas ir tie cilvēki, kur mums var atrast klientu pie nozās kā klientu, pie kuriem varināties, lai dabūtu to sūro seju? Šis ir labs jautājums. Jā, jā. Šī ir viena no tādām arī... Tagad tādām lielām lietām, ko mēs esam arī iemācījušies, kas ir, tev ir vajadzīgs tavs tīkls, kurā tev ir cilvēki, kas tev var palīdzēt atvērt durvis pie šiem cilvēkiem. Viens ir tas, ka tu vienkārši dauzies pie 100 random cilvēku durvību. Otrs ir tas, ka tu dabūji kādu, kas tev iepazīst ar tiem cilvēkiem. Ja, piemēram, tu risini bankai kādu problēmu, tad rīktīgi nice ir, ja tu zini kaut kādus cilvēkus, kas strādā bankā, vai pārzini tos cilvēkus, zini tos cilvēkus, kas strādā kādā bankā. Un tas ir kaut kas, ko, nu, tā ir paralēli, kamēr tu būvē to produktu, tev jābūvē savus tīklus. Es teiktu, tas atbildes jautājumu. Tur nav ātrāk. Tā ir tāds mazliet atlasums, vai tie, kas 96 pareizs, nē, vai tie man jāuz par nopietni, vai... Jā, tev noteikti vajag klausīties, jo viņi jau kaut kādā mirklī, viņi var kļūt par tiem klientiem. Bet... Tev vajag tos, kurie ir gatavi pirms tu atnāci ar kaut kādu klientu referenci, ka viņi saka, tā vajag pamēģinam šitos izklausās osu. Tie pārējie ļoti daudz ir tādi, kurie, nu jā, atnāc atpakaļ tad, kad tev būs kaut kāds case. Man tagad, piemēram, arī ir vairāk zviedru uzņēmumu. Var atsūtīt kaut kādu case, tādu foršu, nav tāds foršu case vēl, nu atsūt, parunāsim tad, kad tev būs case. Un tas ir tas, kas ir tajos 96, tajos 96 jau nav 96 sūts. Tur ir argumenti, tur ir lietas, tur ir feedbacks tev, tu vari mācīties no tā.
citāts, un tu aizietītās vēl pirmā klienta, izstāstu to algu, to ideju. Viņš nospēr viņu? Pozīmē, ir baigi forši, bet nopietnīgi ir pārša analītika, viņa uztais viņš un nevis iespietējums. Divas lietas. Pirmais ir tas pats, kas, ko mēs šeit runājam. Ja tava pievienotā vērtība tam visam ir tik daudz, ka tu par to klusē, tad tev vajag bišķi vairāk pie tā piestrādāt. Otrs ir, tiem analītiķiem visticamākais pašiem ir savs darbs, ko viņi dara, viņiem ir savs pipelines. Tas ir iemesls, kāpēc tāda brutāla algoritmu vai sistēmu nospēršana nenotiek. Tāpēc, ka pašos uzņēmumos iekšienē netrūkst jau visādas idejas. Un viņi nav gatavi spērt kaut kādas citas idejas, jo viņiem pašiem trūkst savu. Dažreiz kāds ir gatavs nospērt kaut kādu produktu, jo viņš redz, ka tas produkts kaut kādā citā nišā iet. Piemēram, Yandexam jāuztais pašam savus analītikas risinājumus, jo redz, Google ir savus risinājumus. Yahoo jāuztais savus auctions, tāpēc, ka ir eBay's. Viņi spēr lietas, kas strādā. Viņi nespēr lietas, kurējās viņi nezin, vai viņi strādā. Tikai idejas. Līdz ar to, tas ir kaut kas, kur tā kā liekas, ka tā varētu notikt, bet tā nenotiek. Tā ļoti maz notiek. Ok, vēl kāds jautājums? Jā. Jā. Nāks izspies roku. Jā. Bet mans jautājums ir tāds bišķiņi filozofisks. Tu taisi biznesu tā kā lifetime biznesu vai tu plāno uztaisīt exitu un pārdot? Mums ir investīcijas, līdz ar to mums kaut kāds exits būs visticamākais jātaisa, ja mums viss tur sanāks un būs huge. Jo tā ir ļoti svarīga lieta. Tas ir. Kad tu taisi biznesu, tu plānot un visu mūžu taisi kaut ko. Jā, jā. Visticamāk tas būs un kaut kāds. Nu, man pašlaik. Apples vai Amazons. Jā, jā. Man ir tā, ka es pašlaik esmu serial failtrepreneur. Labi, kad serial maniaks. Jā, jā. Nu, un man pašam ir, man ir interesanti, bet droši vien pēc kaut kādiem 10 nedēļām es gribētu darīt kaut ko citu un ja man šeit viss sanāks, riktīgi nice. Es esmu gatavs šo uzņēmumu arī atdot tālāk. Bet mēs esam paņēmuši investīcijas, kas, teiksim, kaut kādā ziņā mums izslēdz to opciju par to dzīves stilu uzņēmumu. Lifestyle biznesi viņš tur vairs nesanāk, tāpēc, ka investoriem vajag pēc 5-8 gadiem viņi prasa, nu, ko mēs darīsim, mums vajag piķi atpakaļ, nu, mums prasa. Jā, jā, nu, tas ir viņa biznesa modelis, viņiem vajag atpakaļ savu piķi. Un tajā mirklī vai nu mums ir jāizpēta tas uzņēmums, vai arī viņš jāpārdod, vai arī jāuztais IPO, nu kaut kas jāizdara. Nav tā, ka tie investori tev diktē, nē. Kas tev jādara, cik man tā nav, bet tā var būt. Un es esmu dzirdējis.